Pie vārda grafiskajām iespējām arī pieder māksliniecisko uzrakstu veidošana. Lai izveidotu māksliniecisks uzrakstus, kursoru noliek aiz ieraksta un insert. Word art. Izvēlos jebkādu stilu un pašlaik vārdā elements rāmītī novietojas pa virsu manam tekstam. Apstrādāju tāpatās kā jebkurus attēlus, grafu tekstu, teksta aplaušanu vienā rindiņā ar tekstu. Šajā vietā var ievadīt jebkuru savu tekstu pa virsu rakstītajiem un noformējums saglabāsies tas pats. Var arī mainīt vārdu stilus. Piemēram, var arī uzzīmēt reālu figūru, kurā iekļaut Edit shape, change shape un iekļaut šo to uzrakstu. Piemēram, paņemšu bultu. Šobrīd bulta ir ieslēgta, bet nav redzama, tāpēc jāieslēdz arī bultas rāmja krāsa. Tāpat tās arī, protams, šo te figūru var aizliet ar kādu toni. Un mākslinieckais uzraksts gatavs. Kad kursors ir izklikšanāts no mākslinieckā uzraksta, jeb vordārta, var redzēt visas vizuāli noformējuma iespējas. Tālāk Smart Art grafika. Insert Smart Art. Gudrās schēmas. Ja vizuālie uzskats līdzekļi. Vienkārši sarakstus, procesus, kur no vienas procesa izriet nākamais, bet ne tikai pāpli iet procesi, bet mums vairāk interesē hierarhiskie modeļi. Jeb organizācijas schēma, ņemšu pirmo iespēju ar dubultikšķi vai OK. Šādi varētu izskatīties organizatoriskā schēma. Es schematiski ierakstīšu direktors, šis te elements būtu asistents, pirmais, pieņemsim darbinieks, otrais, trešais, lai to noformējot, varētu redzēt, kādas ir izmaiņas. Var izmainīt šo te krāsu vizuālo noformējumu, telpas, ko šobrīd neņemsim, var arī krāsu gamu pamainīt. Piemēram, daudz līmeņu, dažādi līmeņi dažādās krāsās. Kā var tālāk noformēt šo diagrammu? Ieklikšķinu, piemēram, pirmajā darbiniekā un ir iespēja pievienot vēl citas formas, citas figūras. Pēc tas ir aiz viņa, ja aktīvs būs vēl joprojām darbinieks, pirms viņa. Šī forma bija pēc, šī pirms. Atcelšu abas ieliktās darbības, automātiski schēma tiek iztiekta pa visu šo te rāmi jeb kanvu. Aktīvs pirmais darbinieks var virs viņa pievienot un zem aktivizē. Viņš pats nonāk vienu stāvu, vienu līmeni zemāk un pirms viņa ir pievienots. Jauns it kā darbinieks atceļu un pēc viņa. Tas jau ir nākošais darbinieks. Viņa pakļautais. Ja es atkārtošu šo te pēc viņa vai jaunajam vienā līmenī ar viņu, tad šeit veidojās jauna struktūra pirmam darbiniekam pakļautie. Ko vēl var noformēt? Var izeksperimentēt ar visām šīm komandām, kad viņas būs aktīvas, ieslēgt tekstu paneli, kur var arī mainīt, kā tad saucās mūsu šie darbinieki un izvēlēties, kur atradīsies kursors, kurš rāmītis būs aktīvs. Var izmainīt no labās uz kreiso pusi, kā schēma ir ērtāka. Parasti, ja ir iesaklektēts šis te augšējais līmenis, jeb direktors noscīt, sakot, var izmainīt vai apusēji, pa divām pusēm izvietojās, divos kolonnās šie te darbinieki, vai varētu nosaukt tā ar kreiso roku, no kreisās puses paņemami, vai no labās puses paņemami. Un atpakaļ standarts. Šī terminoloģija nav absolūti precīza, bet nosacīti tulkot to tā varētu.
izmest kādu no darbiniekiem, iezīmējam, nospiežam pogu delete. Tā, vienkāršotā veidā var darboties ar smart art grafiku un arī, protams, mainīt vienu grafikas veidu uz otru. Diagrammas. Var ievietot Wordā arī diagrammas. Insert chart. Izvēlos diagrammas veidu, dubultklikšķis vai OK. Atvērsies Excela vide. Kreisajā pusē redzama diagramma. Excel diagrammas vides būvētājs, bet samazinātā apjomā. Un labajā pusē Excel darba lapa. Piemēram, rakstu auto kategorija. Pēc enteru nospiedienu kursors nodod zemāk. Moto. Un pietiksies pa vertikāli. Pieņemsim, ka rakstīsim gadus 13. Gadā. Šo te 13. Gadu es aktīvo punktu izvelku pa labi, pa trim gadiem. Ja man nevajag šīs te liekās kategorijas, labā poga, iezīmēju pilnas rindas, uzbraucu uz iezīmētās daļas, labā poga delete. Lai apskatītos kārtu senāk uz diagramma, aizveru cietu krustiņu Excel darba vidi. Šeit var mainīt diagramma noformējumus un izkārtojumus. Piemēram, šobrīd ir bez virsrakstu, var ar virsrakstu, kur izvietojās arī datu lauki vai ar virsrakstu leģenda, tiek piedāvāt dažādi izkārtojumu veidi. Ja gadījumā, nu un protams, virsrakstu šeit var ar dubultu klikšķi atvērt noformējumu, bet ieklikšķinot var ierakstīt reālo virsrakstu. Ja gadījumā datus vajag mainīt vai papildināt, spiežam pogu edit, labot datus, un es vēlos, piemēram, vēl kaut ko par velo pateikt. Ar tabu taustiņu var pārvietoties pa labi, es ievedu kaut kādus datus, 2, 3, tabu, 4, tabu. Pēdējā rinda man ir lieka, samaizināt vai palielināt šo laukumu, kas tiek attēlots aiz zilā stūrīša, izmainu zilo rāmīti, kas apzīmē attēlojamos datus. Aizveru ciet, ir pavarādījies vēl viena kategorija velo. Gadi apzīmēt ar krāsām. Var arī nomainīt diagrammas tipu, tāpēc ir poga nomainīt tipu, piemēram, uz plakanu. Lakaniem stabiņiem var arī pievienot pogas labā peles poga uz datiem, pievienot datu vērtības zilajiem stabiņiem, sarkanajiem, zaļajiem. Nomainam vēlreiz tipu diagrammas. Ja mēs izvēlēsimies, piemēram, pīrāgu, nu kaut vai telpisku pīrāgu, okay? Tad pazūd atsevišķu gadu dati, jo tik daudz informācijas vienā diagramā attēlot nevar. Toties šeit var pielietot formatēt šos te datus un pajautāt nevis vērtības, lai rāda, bet palūgt procentus. Un tagad katrai pīrāga daļai atbilst savu procentu. Tā ir pamatnoformēšana Excel vidē. Smalkāk noformēšana tiks apgūta pašā Excel priekšmetā. Nākošā grafiskā iespēja – ekrāna šāviņš. Šeit ir divas lietas, kas ir iespējamas. Insert screenshot. Uzspiežot uz bultiņas mums piedāvā vai nu parādīt visu. Es uzklikšķināšu visu otru ekrānu fotogrāfiju, kas man bija blakus lapā novietota, atcelšu, un otra iespēja, biežāk lietojama, screen clipping. Tūlīt ekrāns nedaudz vālāks kļūs, un es ar peli iezīmēju, ko tieši es vēlos izgriezt un ielīmēt jaunā lapā. Šis te ir daļa no ekrāna nokopēta šī lapā, apstrāde noteikti tāpatās kā jebkuram attēlam fotogrāfijai. Ja nu reiz esmu nofotografējusi no savu ekrāna formulas, tad nākošā iespēja – formulu būvēšana ar programmu Microsoft Equation.
links, kur var dabūt mācību materiālus latviešu valodā. Insert, komanda equation, nospiežot uz bultiņas, mums piedāvā standarta iebūvētās funkcijas. Taylor rinda izvēlos un tiek ievietota formula. Uzspiežot uz labās bultiņas, mēs pašlaik redzam profesionālā pierakstā šo formulu. Var pieprasīt lineārā, tas ir vienā rindiņā, vai profesionālā. Izklikšķinot ārā, izeju no formulas būvēšanas režīma, nospiež Enter, uzbūvēšu jaunu formulu, tādu, kā es nofotografēju blakus ekrānā. Spiežot uz šo te equation, man tiek izveidots lauks, kurā es varu būvēt formulas. Formulu redaģēšanas equation tools, vienādojuma rīki un to dizains. Aktīvā formulā sāku rakstīt šo te pirmo formuliņu, kādu es biju nofotografējis, nosacīt sakot. A-burts, vienāds, lielais S-burts un man vajadzīga reizināšanas zīme. No kā sastāv rediģēšanas rīki? No simboliem dažādiem, pamat bāzes matemātiskiem simboliem, grieķu alfabētu, simboliem, rakstzīmēm, kas izskatās pēc simboliem, operatoriem matemātiskajiem, bultiņām dažādām, arī matemātisko nozīmi, noliegumiem no darbībām dažādām, dažādas rakstības burti un ģeometriski apzīmējumi. Atgriezīšos pie bāzes matemātiskām formulām un šī reizināšana zīme, kā vienkārši punktiņš te ir pieejama. Uzspiedu aiz aizpurti parādās reizināšanas zīme. Man vajag atvērtas un aizvērtas iekavas. Pa labi ir gatavas sagatavas, kur piedāvā dažādus objektus. Kopsumā viņi ir nosaukti zem katra simboliskā schematiskā apzīmējuma. Apaļas iekavas izvēloties, parādās iekavās lauks, kurā es ieklikšķinot varu ierakstīt šo te darbību. Pēc viens plus man vajag R dalīts ar M, jeb dalīšanu, daļas, fraction. Izvēlos schematiski šo te dalīšanas darbību, ieklikšķinot skaitītājā, jeb virs daisvītras es ierakstu R burtu, zem daisvītras ieklikšķinot ar peli es ierakstu M burtu. Pa formulu var pārvietoties arī ar peles bultiņām. Klaviatūras bultiņām. Tā ir nospiedu daudz reizes pa labi un nostājos aiz iekavām. Tā kā man visas iekavas ir jāceļ pakāpē M-N, tad šīs te iebūvētās pakāpes celšanas zīmes, man ir jāie, pirms nospiež šo te pakāpes celšanu, man ir jāiezīmē viss objekts, kas tiks celts pakāpē. Uzspiežu un tagad es varu ieklikšķinot pakāpes vietā, uzrakstīt M-N. Formula ir gatava. Formulu var līdzināt Home sadaļā pēc ar rindkopas līdzināšanas zīmēm. Var palielināt, samazināt fontu un dažādi savādāk apstrādāt. Formulu var iezīmēt formulu, var pārvietot uz citu vietu. Aiz šī te punktētā lauciņa. Kā šī formula izskatīsies? Lineārā pierakstā daisvīra tiek ņemta kā slīpsvītra un celt pakāpē tiek lietots shift un sešnieks taustiņš jumtiņa simbols. Profesionālais režīms. Jāizvairās spiest uz klaviatūras iekavas pašiem, jo ja uz klaviatūras tiek uzspiestas iekavas, nodemonstrēšu vēl vienu formulu. Uz klaviatūras spiežam iekavas. Rakstam A plus B, plus B, iekavās varu arī tagad, piemēram, viņu iezīmēt, dalīšana un kaut vai ar R. Viss iezīmē,
līdzsvaru ir paņemsim. Visu dalīdzsvaru vēl kaut ko. Labi, tā piemēram. Iekavas neizstiepjās līdzi šai daļai. Uz klaviatūras rakstītas iekavas neizstiepjās. Ja iekavas tiek paņemtas no iekavu struktūras veidošanas rīka, tad iekavas stiepsies augstumā, vienalga cik daudz līmeņu dalīšana mums būs vajadzīga. Lūdzu izpētīt visas grafiskās vārdu iespējas, un tā skaitā arī formulu būvētāju. Ja gadījumā, ejot vārdā, jūs neredzat šo formulu būvētāju 2010. un 2007. vārdam, tad vēl ir iespēja šajā pašā cilnē insert, izvēlēties objektu un Microsoft Equation. Tas ir 2003. gada Worda novecojušais Microsoft Equation rīks, notiek visas tās pašas darbības, jāmeklē, kur ir darbības zīme. Tikai šīs te nedaudz neērtākā veidā tiek piedāvāt šīs te struktūras. Uzreiz var izvēlēties, kas ar ko tiek dalīts, pārlecot starp rīkiem ar būtiņām. Toties šeit bija iespēja, ja kursors jau atrodas aiz iekavām, kas jāceļ kvadrātā, izvēlēties šīs te objekts un melnu pakāpīti un ierakstīt šo te M-M. Izklikšķinot ārā, vēl joprojām tā pati formula. Palielinu, samazinu, kaut kas nav redzams, kaut kas nepietiek, rīks novecojas. Ja ir iespēja, lūdzu izmantot gan 7. gan 10. vārdā šo te ar pi simbolu apzīmēto vienādojumu būvēšanas rīku. Paldies par uzmanību!